Kas ir ārvalstu tiešās investīcijas? Līdzekļi, kas Latvijā tiek ieguldīti no ārzemēm, tiek saukti par ārvalstu investīcijām. Par tiešajām investīcijām tās sauc, kad ieguldītājs jeb investors iegūst būtisku lomu un ietekmi kādā Latvijas uzņēmumā. Ārvalstu tiešās investīcijas ir svarīgas, jo tās palīdz veidot ilgtermiņa attiecības ar investoriem. 2012. Gadā Latvijā tādā veidā ieplūda 540 miljoni latu. Lielākās ārvalstu investīcijas Latvijā galvenokārt ienāk no Zviedrijas, Norvēģijas, Krievijas un Igaunijas. Investīciju piesaistē svarīga ir valsts pievilcība jeb tās kredītreitings. Simboliski, bet kopš lēmumu par Latvijas uzņemšanu eirozonā, Latvijas reitings ir uzlabojies. Lai ieinteresētu ārvalstniekus ieguldīt valstī, arī pašiem jārāda priekšzīme ieguldot savā ekonomikā.